Labdien, godājamie radioklausītāji! Atkal ēterā raidījums politikas skatos un aizkulisēs, un šodien mūsu raidījuma viese ir Dana Reiznieca Ozola, Saimes deputāte no Zaļo zemnieku savienības frakcijas, pavisam vēl nesen finansu ministre, un mēs labprāt parunāsim par budžetu, par Saimes paveikto nepaveikto, par ministra kabinetā varbūt sastrādāto labo var netik veiksmīgo, jo nu budžeta jautājums ir pietiekam aktuāls un arī tāda referendum ideja kaut kur pie tādas maliņas netālas mums te rēgojās un iespējams, kad tautai būs arī iespēja nobalsot par to, vai viņi grib šo saimu mainīt ar jaunu saimu vai uzskata, ka tai pašai jāturpina strādāt. Un es varbūt no savas puses arī pajautāšu, varbūt Danai tieši to, kā tev pašai liekas, vai bija zināmas iespējas un politiska grība zināmā mērā īstenot tās lietas, kas bija ielikts, jo, piemēram, ir arī lietas, ko Aija Barča vēl ielika priekš pensionāriem, un tas bija labi un jauki, un īstenībā tas ir īstenots, bet ir daudz arī tādas būtiskas lietas, kā mediķi pedagogi, kuri nodabū un knapināties, un ja pedagogam saka, piemēram, to, ka tev nākamā gadā ir jau nodrošināta tāda pati alga kā šogad, kaut arī paredzēts arī rudenī pieaugums, nu, tad tomēr tas varbūt ir par maz. Bet, nu, kāds ir tavs skatījums? Labvakar. Nu, nedēļa jau ir pagājusi kopš valsts budžeta debatēm Saeimā un tā pieņemšanas, bet kaislības nav mazinājušās, un es domāju pamatot šoreiz, jo gan formas ziņā, gan arī saturiski, es teiktu, ka tas budžets ir īpašs. Ne tā labākajā nozīmē šoreiz, jo ja mēs runājam par formu, kā budžets tika pieņemts, pirmo reizi es redzu, ka budžeti pieņem vispār bez jebkādām konsultācijām un tādas nu, koleģiālas sadarbības ar sociāliem partneriem, ar sabiedrību, arī ar deputātiem, kolēģiem, ka ļoti straujā tempā tika stumts budžets cauri Saeimai un rezultātā vēl pat līdz tādam absurdam, ka opozīcijai debatēm samazināja laiku līdz vienai minūtei. Nu, var iedomāties, ka par tādiem nopietniem jautājumiem kā veselības aprūpe, kā pedagoga algas un sociālais atbalsts minūtē, tu nevar īsti pat lagā domu izteikt, kur nu vēl padebatēt, pastrīdēties un nu, kvalitatīvu diskusiju uzturēt. Ko arī pēc tam apliecināja tas, ka paši koalīcijas deputāti pēc tam nevarēja izteikties pietiekam par tām tēmām, kas viņiem bija svarīgas, piemēram, politisko partiju finansēšanas likums. Tas par formu. Saturiski, neskatoties uz to, ka ir 10 miljonu liels budžets, tas ir vēsturē lielākais budžets, ko uzsver arī premjerministrs, ļoti būtisks trūkums es redzu budžetā. Ir labas lietas, piemēram, minimālā pensija ir palielināta nedaudz, bet tomēr. Bet uz bezdarbnieku pabalstu rēķina. Nu, jā, nu, par to es gribēju turpināt, bet nu, ar otru roku, es teiktu, ir izdarīts daudz lielāks kaitējums. Neskatoties to, ka 2021. Gadā ir paredzēts nelielas minimālās algas palielinājums līdz 500 eiro mēnesī, tad tas, kas ir izdarīts ar šo budžetu, ir pēc būtības atņemts sociālais pabalsts vai sociālais atbalsts nu, lielai daļai sabiedrības jutīgāko grupu, piemēram, uzturlīdzekļi audžu ģimenēm. Ja visu laiku darbojas princips, ka ja valstī ceļ minimālo algu, tas nozīmē, ka arī vidējā alga aug, tas nozīmē, ka arī inflācija ir valstī, nu tad loģiski, ka tu cel līdzi arī, piemēram, uzturlīdzekļus audžu ģimenēm. Tagad tā vairs nebūs. Otra lieta, piemēram, invalīda asistenti arī ir atsaistīts no minimālās algas palielināšanas. Uzturlīdzekļu garantija fonda izmaksas tiem bērniem, kas palikuši bez vecāku gādības, arī tas pats. Un vēl vairākās jomās atsaisti ir izveidotas, nozīmē, ka viņi reāli saņems mazāk, jo par to naudu, kas ir šobrīd, viņi pēc diviem gadiem nopirkt varēs mazāk. Bezdarbnieku pabalsti, es saprotu to loģiku vai to domu, ka vajag darba tirgus problēmas risināt. Bet atkal jau, ja tā būtu patiesā vēl, mēs vēl varētu saprast, bet vienīgais iemesls, ko es redzu, kādēļ tik samazināts bezdarbnieku pabalsta termiņš no 9 mēnešiem uz 8 un arī apjoms, mums tīvi bezdarbnieks saņems mazāk. Jā. Ir iegūt naudu, kuru nu, es negribu lietot vārdu notriekt, bet notērēt citām jomām.
arī vajadzīgām, ļoti vajadzīgām. Jā, bet vai uz bezdarbnieku pabalstu rēķinu, nu, es šaubos, ka ir gudri to darīt, jo pēc būtības sociālās apdrošināšanas iemaksas un viss tā sistēma ir veidot kā apdrošināšanas veicu iemaksas un zinu, ka man būs noteikts pakalpojums no valsts. Ja es nemainu sociālo iemaksu apjomu, tad pēkšņi man samazināt to pakalpojumu apjomu. Es domāju, ka nav īsti korekti. Es savā ziņā tomēr diskreditē to sistēmu, jo nu, kāpēc lai es ticētu, ka man arī pensiju pēkšņi kāds neizdomās samazināt kādā brīdī, jo naudu vajadzēs citai svarīgākai jomai, tobrīd svarīgākai. Patiesībā mums draud šādas lietas, ja pat sabiedrība nebūs pietiekama aktīva un tā politiķi turpinās strādāt. Nu jā, bez šīm lietām, protams, divas būtiskākās, trīs pat var teikt, divas būtiskākās ir tas, ka netiek pildīt solību mediķiem, un es pilnīgi saprotu, un es arī pat esmu uzsvērusi, ka neviens nevar apmaksāt populismu, neviens budžets, lai cik tas liels, to nevar izturēt. Bet nu, daži politiskie spēki arī tiešām nodarbojas ar populismu pirms vēlēšanām un solīja neizpildāmas lietas. Bet mediķu atalgojumu palielināšana objektīvi ir vajadzīga lieta, un tas nebūtu no populismas, un tas nav neizpildāms. Un tad, kad tas solījums tik dots, visām partijām nobalsojot pagājušajā gada decembrī, ar visu to, ka es vēl toreiz biju finanšu ministri, un es biju varbūt vispiesardzīgākā, lūdzot neielikt solījums, kur būs ļoti grūti izpildīt nākamā gada budžetā, Saeima nobalsoja nu, praktiski vienbalsīgi tobrīd. Un tas solījums tik dots ļoti konkrēti likuma formā. Šīs Saeimas pieņemt likuma formā, kur šī Saeima uzreiz jau lauž. Tas kā tāds nelāks joks sanāk, bet tieši tā arī sanāk, ka vīrs vārdu deva un vīrs ņēma atpakaļ. Ja, un, parasti to saka pat caru. Nu, jā, šajā gadījumā Latvijas Saeima to ir izdarījusi, kas, protams, diskreditē visu valsts pārvaldes, teikt tā, ne tikai Saeima, ne tikai koalīcija. Diemžēl. Un otra lieta ir pedagoga atalgojums. Es teiktu tā, ka viņu algu pieaugums uz mediķu fonu šobrīd ir blāvs. To pat nevar īsti, neviens pat īsti neatceras publiskajā telpā, ka mediķi arī ir palikuši ar garu degunu, ja tā var teikt. Jo viņi tiek barot ar solījumiem, ka pavasarī pārskatot budžeta ieņēmumus, gan jau tad to jautājumu sakārtos, bet man šķiet, tas vienkārši pat ir neētiski padarīt pedagogu atalgojumu atkarīgi no nelegāli iegūt līdzekļu iesaldēšanas iespējām. Un uz tā fona tā trešā lieta, ka ar nu, tādu lielu drosmi plēšot kreklus un aizstāvot tā kā, to kā tādu fantastisku ideju šogad budžetā ir iekļauts septiņkārtīgi lielāks finansējums politiskajām partijām. Un es atkal jau saprotu, ka ir laba doma samazināt politisko spēku atkarību no privātiem ziedotājiem. Bet tas temps, kā tas tiek darīts, tik strauji palielinot finansējumu un to darot jau tagad uzreiz no 1. janvāra sev piešķirot līdzekļus, man šķiet vienkārši neētiski. Un tas arī pēc būtības kropļo normāla konkurence, ja politikā var par tādu jēdzienu runāt, kā komercdarbībā, ka ir negodīga konkurence. Sanāk tā, ka mēs esam uzvarējuši Saeimā, iekļuvuši, mēs saņemsim lielu naudu, un šobrīd, jebkurai jaunai iniciatīvai, būs daudz grūtāk veidoties un konkurēt ar lielpartijām, īpaši reģionos. Tāda egocentriska ļoti politika, es teiktu, nu, varētu teikt par šovinistisku pret citiem. Tāpēc es domāju, ka nav nemaz brīnums, ka to augstprātību, kas šobrīd tiešām valda Saeimā, augstprātību valda Saeimā, iedzīvotāji arī ir pamanījuši, un neskatoties uz to, ka pat tie nebija mediķi, kas sāka parakstu vākšanu, kam būtu uzreiz liela vilkme, dažās dienās ir savākt jau ļoti daudz parakstu par Saeimas atlaišanu. Un es domāju, ka tā ir nepat jau vairs dzeltenā kartiņa, tā ir sarkanā kartiņa Saeimai, ka Saeima ir sevi diskreditējusi. Ko darīt? Mēs šobrīd esam sagatavojuši nākamo nedēļu sanāk Saeimā tiks skatīts demisijas pieprasījums Viņķeles kundzei kā par veselības nozara atbildīgai. Un mēs esam arī sagatavojuši lēmumu uzdevumu valdībai līdz 13. decembrim. Tas tāds zīmīgs datums, jo pagājušajā gada 13. decembrī tika pieņemts veselības aprūpes finansēšanas likums pārskatīt nākamā gada budžeta izdevumus un nodrošināt finansējumu veselības aprūpēju. Tas ir izdarāms. Tas nav nekas neizdarāms. Turklāt,
Šobrīd jau tā nepieciešamā summa vairs nav tik liela, 35 miljonu apmēram. Kas nozīmē, ja to novirza algām, nāk jau valsts budžeta atpakaļ. Gan iedzīvotā ienākuma nodokas, gan valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas reālā nauda ir daudz mazāk. Un vērtējot arī budžeta gatavošanu, 2020. Gada budžetu skatot, kā tas ir sagatavots, es teiktu, ka ir ļoti maz pūļu ieguldīts, lai nodrošinātu līdzekļus, piemēram, ēnu ekonomikas apkarošana. Nu, tiesiskuma koalīcija ir nākusi ar skaļām frāzēm par visu blēžu noķeršanu, bet, nu, piemēram, budžetā mēs to galīgi nepavisam neredzam. Nu, 5 miljonu eiro ir tā summa, kas ir plānot nāja ekonomikas apkarošanas, tad es to citādi nekā nesauku kā par slinkumu. Nav pastrādāts ekspertu līmenī ar konkrētiem priekšlikumiem ēnu ekonomikas apkarošanā. Un otrs, izdevuma pārskatīšana. Jā, šķiet liela summa, 90 miljonu eiro ir izdevuma pārskatīšanā gūts, bet atkal jau, ja mēs paskatāmies, kas lācītim vēderā, tad 40 miljonu no šiem 90 ir iegūtu uz ārējā parāda pārfinansēšanas rēķina, ir zemes procentu likmes. Katru gadu valsts kasa dara labu darbu, neatkarīgi no politiķiem. Un pārfinansē vecos dārgos kredītus ar lētākiem un tādā veidā rodas ietaupījums. Tur no politiķa puses, es teiktu, ieguldījums ir ne tik, cik melncēs naga. Otra lieta ir Latvijas valsts meža dividendes, 30 miljonu dividendes. Nu, tur ar daudz prāta nevajag paņemt no savas valsts kapitāla sabiedrības. Un tad pārējais ir it kā ietaupījums, bet nu, no tādiem sīkumiem, kā piemēram, ir skaitīts drukas iekārtas valsts pārvaldes iestādēs, bet pilnīgi nav aizskarts vai nav analizētas visas IT sistēma efektivitāte, datubāžu savietojamība, uzturēšana, liederība, kas ir, manuprāt, tāda vesela joma, kur rūpīgi pastrādāt, un tas bija arī mans uzdevums aizējot no Finanšu ministrijas. Mans uzdevums uz šogad bija veikt būtisku izdevumu pārskatīšanu šajā jomā, un otrs, piemēram, nekustamā īpašuma apsaimniekošanā. Un vēl viens vesels bloks, kur ar nekas nav izdarīts, diemžēl. Nu, mērstīvi ir iets vieglāko ceļu resursu sagādāšanā, un tad par to ir notikušas milzīgas politiskas cīņas pieciem koalīcijas partneriem deķi raujot uz savu pusi un aizmirstot par solījumiem. Ja visi būtu spējuši vienoties, tiešām strādājuši kā komanda, ka, nu, saprotot, ka veselības aprūpa ir prioritāte, tad te arī bija jābūt prioritātei. Bet gal galā mēs redzam, ka daudzās jomās varbūt kaut kas ir iesākts, neviens darbs nav izdarīts līdz galam. Tā skaitā, piemēram, dabas resursu nodoklis, vēl viena lieta par budžetu. Tik solīts, ka netiks mainīt nodokļi ir palielināti. Dabas resursu nodokļi ir palielināti. Bet tas trakākais, ka šie līdzekļi nav novirzīti vides sakārtošanai vai dabas resursu atjaunošanai, tādi ir nodokļi jēgi. Ja tu nodari kaitējumu dabai, tu maksā nodokli un šos līdzekļus ieguldi atpakaļ dabā vai vidē apkārtējā. Un šī gadījumā, nu, tas nav darīts, šī nauda nav novirzīta apmēram 8 miljoni gadu, nav novirzīta veselības aprūpei, nav pedagogiem, bet ir izdāļāta tā nauda lielā mērā pa labi pa kreisi tās augtajās deputātu jeb politiskajās kvotās. Tur ir paslēpti futbola laukumi, paslēpti arī ierēģu algu palielinājums, paslēpts atbalsts nevalstiskajām organizācijām, kuras ticamāk jau ir padomā kādas konkrētas organizācijas, kuras gribas atbalstīt, un tas, protams, atkal jau diskreditē to budžeta veidošanas procesu. Es to gribētu lielā mērā piekrist, un šodien es vēlreiz uzmanīgi paskatīju uz budžetu, paskatījos, cik nauda tika atrasta papildus un cik vēl reāli ieņēmumi tika prognozēti. Protams, tur varētu būt kaut kas mazāk, bet tā kopējā summa bija praktiski 800 miljoni, kas tiek papildus dalīts būs ar ieekonomēto. Un no šā te skaitļa visa summa, kas būtu vajadzīga mediķiem, es sākšu ar viņiem, bija praktiski tikai 15%. Tātad viņiem iedeva 7,5% no tā, kas bija iespējams.
Es negribētu teikt, ka nevarētu būt kaut kāds, nu, teiksim, tāds virziens, kas kaut ko koreģē arī iepriekš pieņemtajos lēmumos. Es varētu piekrist. Man ir bijis brīdis, kad, piemēram, ar Ašrādenu kungu, kas ir diezgan tāds korekts cilvēks reizēm, kad diskutēja, viņš saka, Egilu, bet redz, cik saņem tur vislabāk atalgotie ārsti simts. Es saku, pirmām kārtām jautājums par kādu slodzi, otrām kārtām vai viņi privātajā biznesā, trešais jautājums ir par to, kas tad tos nosacījums, pēc kuriem tad viņi saņem, varbūt būdam arī vadītāji kādā, teiksim, lielā ārstniecības, ja var teikt, uzņēmumā, ja, viņi saņem. Tad tā ir principā ministrija, tā nav privātais sektors. Privātā sektorā mums nevajag maisīties, es domāju, tur, teiksim, īpašnieki paši sakārto šīs lietas tādā nozīmē, kad ir augstas algas, mēs neko neiebilstam. Tātad te parādās, un jautājums arī man bija uzreiz vietā tāds, ka, nu, ko tad, mīļie draugi, tad paņemsim arī 100 ierēģus un tā darīsim. Arī viņiem kaut ko darīsim, bet iedodiet tad vidēji to, ko esat solījuši, un iedodiet ministrijai iespēju kopā ar nozares dažādām organizācijām, nu, šinī gadījumā ārodbiedrību, ārstu biedrību, jauno ārstu biedrību, medmāsiņām kopā izdiskutēt. Varbūt tam, kam ir tur 5000, varētu būt 10% pielikums, un tam atkal, kam ir tur, teiksim, 700, varētu būt 25 vai 30. Nu, man jau nav, bet lai vidē iedot to naudu, tas jau mēģinājums nepārtraukt pretsatīt vienu grupu otrai, ja, tas paliek tā mazliet nu, smieklīgi. Nu, es jums varu pilnīgi piekrist, Egilu, ka tas attaisnojums, ka, redz, ir ārsti, kas saņem lielas algas, un tādēļ mēs nedosim nozarei apsolīto, tas nav arguments. Jo lielais vairums medicīnas nozarei strādājot neseņem tik, cik par tā darbu nu, smagumu vajadzētu saņemt. Ņemot vairāk, ka mēs jau nedzīvojam izolētā pasaulē, nu ja Latvijā nemaksā tā, lai var uzturēt savu ģimeni un savilgt galus un justies arī nu, atalgots par savu darbu, tad te pat jau ir Skandināvijas valsts un tāpat kaut vai Igaunija, kur mūsu ārsti ir gan pieprasīti un nu, viņas ir viegli pazaudēt. Nemaz nerunājot par privāto medicīnu, kur, protams, ir tā putekļu sūce efekts no valsts medicīnas iestādēm. Jā, bet viss vairāk, protams, mulsina tas, ka solījums nepild. Es tā neesmu pieredusi strādāt un tāpēc man arī tas nešķiet pieņemami. Tagad, protams, mēģinot vēl šodien saimes sēdē atvainoties tādā īpatnējā formā, ka mēs kļūdījāmies solot to, ko nevaram un negrasāmies izpildīt. Viņam jāsaka pavisam citādāk, mēs atvainojamies par to, ka mēs negribam to izpildīt, jo to izpildīt var, jo, ja es saku, ka viņi iedeva no tās summas, kas bija, jā, tur ir veseli virkni jautājumi par kuri bija jārisina, es piekrītu arī pensijām, par tā visa indeksācija, kas ir tagad lielāka, bet arī ar visu to naudiņas pietiek, lai to visu atrisinātu. Un veseli virkni lēmumi, kas ir pieņemti bez kādas konsultēšanās ar sociālajiem partneriem, kā tu minēji. Tad būtība ir tāda. Nu, protams, arotbiedrības ir radikālāks, bet es paņemu kaut vai Latvijas darba devēju konfederācijas padomes, tātad darba devēju augstākā fóruma dokumentu, ko viņi iedod NTSP sēdē. 5 punktos no 8 ir rakstīts, ka ir sociālā dialoga pārkāpuma. Ja, viņi, protams, beigās atbalst, jo darba devēji parasti ir vienmēr tādi maigāki ar varu un mēģina labāk sadzīvot. Arotbiedrības ir drusku kaujinieciskāks, pieredušas, ka viņām viss ir jāizcīna, ka neko viņam uz tādu skaistu šīvīšu nepasniegs. No, bet vienalga, tas parāda to, ka šie pārmetumi ir pamatā, ka mums informē un labākajā gadījumā uzklausa mūsu viedokli, bet neko nemaina. Jo, piecas partijas ir vienojušās, un vienīgais izņēmums ir tad, ja, piemēram, NATO dalība valsts saka, ka, nu, varbūt spēcdienestu vadītāji vajag apstiprināt arī tad, ja, nu, no 5 partijām tikai 4 to atbalstu. Ja, tas būs viens no tādiem. Nu, tomēr, nu, tad tas izņēmums tiek izdarīts, koalīcija no viena partnera saņem sarkano kartīti, un brīdinājumi būs vēl vienreiz cauri. Ja, nu, tas īsti neder, jo es varu pateikt tā, kad zinot, kad atšķirīgus apstākļus,
dažādās koalīcijās, bet tomēr varu minēt, ka pat pie Andra Šķēles šāda situācija nebija. Jo kompromisam, kā es teiktu, un es gribētu arī uzslavēt šī ziņā, kad bieži vien kompromisu, ko Kariņkungs darīja, bijuši koalīcijā vajadzīgi, bet kompromisiem ir robežas. Ja, un tās robežas pārkāpjot, kompromisi pārvēršas par kaut kādu savu pretstatu, ko mēs varētu teikt, ka tā vairs nav tā veiksmīgākā, efektīvākā politika, bet tā tiešām norāda tikai uz to, ka risinājums ir starp dažādu grupu interesēm saskaņots un realizēts, bet tai pašā laikā viņš nav efektīvs sabiedrībai. Es tā to teiktu. Nu jā, ne, tas ir acīm redzami, ka šobrīd, protams, ka var saprast, ka piec koalīcijas partneri un ir grūti atrast to kompromisu, un tad, kad tas ir panākts, tad ļoti trausus un negribas neko mainīt, jo tas var pavilkt veselu virkni konsekvenču līdzi, jo nu, tad, kad arī strādā pie budžeta, tad parasti mēģina atrast to kompromisu tā, lai visi ir vienlīdz neapmierināti un kaut nedaudz apmierināti ar to panākto rezultātu, jo katrs politiskais spēks arī mēģina savus politiskos mērķus sasniegt, bet nu, jā, šī ir tā reize, kad es piekritīšu, ka tiešām pietrūkst politiskas gribas, nevis objektīvi iemesli, kāpēc nevar, tiek meklēt iemesli, ka lūk, nodokļu reformas rezultātā nav pietiekami ieņēmumi valsts budžetā, bet Degil, jūs jau pats minējāt, ka ja gandrīz 800 miljonu papildus salīdzinot ar iepriekšējo gadu, nu, tad šī būtu jābūt pilnīgi, nu, vai nu atkal populistam, vai nejēgam, lai apgalvot, ka mēs varētu tiešām vēl daudz vairāk vienu gadu laikā pieaudzēt ieņēmumus, un, ja, piemēram, Viņķels kundze arī šodien Twitterī, nu, savos sociālos tīklos atkal kārtīvi reizi mēģināja attaisnoties, ka, lūk, nodokļu reformas dēļ nav naudas mediķiem. Tad tas, ko viņi nepasaka līdz galam, ka ieņēmumi vai, galā saka, nodokļu sloks ir mazināts tieši mazo algu saņēmējiem, tas nozīmē, ka nauda ir palikusi vairāk iedzīvotājiem, un uzņēmējiem investīcijām, reinvestētājiem atpakaļ attīstībā ieguldītā peļņa netiek aplikta ar nodokli, tādā veidā motivējot uzņēmumus attīstīties, un tā nauda jau nekur nepazūd, tā šeit pat ekonomikā ir, un atkal citu nodokļu veidā atgriežas budžetā. Un es domāju, ka lielā mērā tieši tādēļ, ka ir bijis šis nodokļu atvieglojums, tas ir bijis stimuls gan legalizēt aplokšņu algas, gan no, pieaudzēt investīcijas, ko mēs arī redzam statistikā, investīcija apjoms aug, ties gan vairāk būvēs, mazāk iekārtās, tur vajadzētu tomēr vēl pastrādāt, lai uzņēmumi drosmīgāk ieguldītu jaunā aprīkojumā, produktivitāte ceļot, bet tas ir, es domāju, viens no iemesliem, kāpēc mēs vispār varam baudīt vēsturē lielāko budžetu, kā, par ko Kariņkungs šobrīd priecājas, un tā ir lēta attaisnošanās. Pēc būtības, piemēram, arī budžetā, kas man šķita dīvaini jau pagājušajā gadā, arī šogad tas pats turpinājās, mēs kā opozīcija piedāvājām arī savu redzējumu par resursiem. Jo nu, reta ir tāda, ka opozīcija ir destruktīva un piedāvā tikai idejas, kur tērēt naudu, bet nevienu pašu priekšlikumu, kur to nopelnīt. Nu, lūk, tad esmu trīs dažādi avoti, ko es uzreiz varu nosaukt, ko pat paguvu izskatīt vēl ar debatēm, ar debatēm, kurās piedalījās tikai opozīcija. Neviens no pozīcijas kolēģiem neuzkāp tribīnē, nepateicis ne labi, ne slikti, nekādu komentāru vienkārši nobalsoja pret. Viens, piemēram, pastiprinot autoviņiešu kontroli. Tas fiskālais efekts, jeb ieguvums, varētu būt apmēram 20 miljonu eiro. To ja, pat ja savos pētījumos. Tad mēs arī drusku saviem auto pārvadātājiem palīdzēt. Palīdzēt, nevis skaitēt. Ja, nu, ja, tieši palīdzēt. Es tieši par to domāju, jo šobrīd sanāk tā situācija, ka mūsu auto pārvadātāji maksā, viņi iet godīgi, jo viņi saprot, ka viņiem te regulāri jābrauc, bet tie, kas brauc cauri Latvijai, ļoti bieži izvairās to darīt. Un tad sanāk, ka mūsu auto pārvadātāji beigās samaksā vairāk nekā viens caurbraucējs. Tas ir viens piemērs. Otrs, mēs piedāvājam konkrētas priekšlikumus, kā pastiprināt arī OIK, jeb obligātās iepirkuma kontrolas, komponentes kontroli. Jā. Martā vajadzēja atcelt, laikam. Jā, nu jā, martā jau bija solīts atcelt, bet nu neatcels jau. Protams, vismaz šī valdība izskatās, ka konkrēta ideja nav. Tad mēs piedāvājam savu redzējumu, kā to var mazināt un kā var ietaupīt tādā veidā līdzekļus arī apmēram 20 miljonu apmērā. Trešais, piemēram, riepu
izlietoto riepu saimniecību vai nu, kā lai saka, apsaimniekošanu, kur būtu dubults efekts, gan mazinātos tās milzīgās riepu kaudzes nelegālajās noliktavās vai uzkrāšanas vietās, kas vēl ir bīstam tiešām gan vidē, gan iedzīvotāju veselībai, tad, kad tās aizdedzina, mēs esam tik bieži gadījums pēdējā laikā tieši arī redzējuši. Un otrs dot papildu resursi, ja tiktu normāli sakārtot šī joma un jau, nu, jau gadu varam ministrija pagājuši, kad mēs šos priekšlikumus piedāvājām. Es ļoti labi priekšlikumu, bet tagad to nedarām, mēs nāksim ar saviem. Nu, gads ir pagājis un neviena priekšlikuma. Ja, nu, ministrs acīm redzot ir aizrāvies ar pašvaldību iznīcināšanu, nav laika vidus sakārtošanai. Nu tā, un nu, uz tā fona, protams, jocīgi arī šķiet, un es domāju, pilnīgi nepamatot, ka mums, jums soli, ka nākamgad tad jau gan būs viss labi budžetā, jo lielo naudu iegūs no administratīvu teritoriālās reformas, kas arī ir pilnīgi baltiem diegiem šūts solījums. Es pat teiktu, ka mānīšanās, jo bez tā, ka tās pašvaldības padarīs lielākas, šobrīd nav neviena konkrēta priekšlikuma, kas parādītu, kā tad arī tiešām no tā būs būtisks ietaupījums. Nu, es varu vienīgi šai jūsu domai piekrist. Protams, gala rezultātā nedaudz lielākas un efektīvākas pašvaldības ir vajadzīgas, bet vai tādā veidā mēs to panāksim, kā šobrīd piedāvā mani grūteikt. Noteikti būs daļa arī pašvaldības, kas būs veiksmīgāks. Es negribu noliekt viennozīmīgi to lietu, bet manuprāt, ka tas konsensus būtu kaut kā vai saskaņotība, jāpagūst un vairāk ņemt arī vietējo cilvēku intereses vērā. Es saprotu, ka ik pa mirklim kaut kas no tā tiek arī ņemts vērā, bet, nu, manuprāt, nepietiekami. Tikai tajos gadījumos, kur ministrs redz, ka viņam tas politiski izdevīgi, bet ne pēc būtības, un tas jau ir tas bēdīgākais, jo man tā pieredze ir tāda, ka tu lielas lietas var izdarīt tad, ja tu sadarbojies. Tas līdzīgi kā tādai lielai nesēja raķedai. Tev vajag ļoti daudz degvielas, lai pacelt derīgo kravu kosmosā, un tā ir ar reformām. Lai tu to savu reformu īstenot, tev vajag ļoti daudz degvielas, jeb partneru, jeb atbalstītāju, un visu laiku ir jārunā. Šobrīd tā taktika ir pilnīgi cita. Mēģina īstenot tādu buldozeru politiku, braucot visam pāri, nerunājot ar partneriem, ar pretiniekiem, ar kolēģiem, un, nu, parasti tas tā man šķiet nepārāk labi beidzas, kaut kur atduras tas buldozers. Jā, nu es varbūt vienu ideju, ko, manuprāt, aizvakar no rīta arī Rēra kungs, finanses ministrs, teica, un viņā jau var piekrist. Te pašā laikā, manuprāt, šī pati valdība bija tā, kas noraka, jo mēs savu laiku, es atceros, kā ar darba devēju konfederāciju vienojāmies, finanses ministrija mūs atbalstīja tavā personā un valdība tobrīd, un līdz ar to arī Rēra kungs tajā brīdī bija labi. Bija labklājības ministrs atbalstīja. Bija tā, ka mēs ļoti vēlējāmies, lai tomēr izņemot tās 21 grupus, kur pat mūķenes bija ierakstīts un tam līdzīgi, tās sociālās apdrošināšanas iemaksas būtu tomēr no minimālās algas jāveic 1% apvērā. Ja? Un tā visa naudiņa tika praktiski norakstīta kā nevajadzīga veselības aprūpe. Jā, sākumā tas varbūt nebūtu milzīga summa. Par princips to svarīgs. Jā. Jūs runājat par līdzdalību. Par pirmo soli apdrošināšanas sistēmas ieviešanā. Es arī uzskatu, ka Viņķels kundze nepareiz izdarīja, ka atcēla to, kas bija jau izdarīts, ar lielu tādu pompu, ka viss ir slikti un atceļam brīvprātīgās iemaksas. Tādēļ, ka vietā jau nekas nesako. Un Egil, jums taisnība, ka tā ir dzīva nauda, no kuras atteicās, kur varētu tagad izmantot veselības nozarei, bet vēl daudz svarīgāk par tiem resursiem brīvprātīgo iemaksu veidā ir princips, ka taiskaitā viena no tādām labām blaknēm būtu, ka piemēram tie tautieši, kas nedzīvo Latvijā un nemaksā nodokli šeit, bet brauc uz Latviju ārstēties, būtu spiest identificēties. Vai nu samaksāt to apdrošināšanu, ja iemaksu to 1%, vai nu tomēr maksāt vairāk pie ārstējot nekā tas Latvijas iedzīvotājs, kurš šeit regulāri strādā, maksā nodokļus. Un es joprojām uzskatu, ka tādai atšķirīgai attieksmē ir jābūt. Par visiem tiem, kas nevar par sevi parūpēties, valsts parūpējas,
nu, sākot tiešām ar muļķinēm, pensionāri, bērni, cilvēki ar īpašām vajadzībām, vesela plaša grupa. Jā. Bet viss, kas ir darbspējīgi, un nevis nevar samaksāt. Studenti, jā, nevar samaksāt, bet negrib, nu, tad, tad arī tiem, kas strādā, viņiem nav jānes uz saviem pleciem vēl. Nu, te parādās tas viens moments, jo šo modeli no tāda mikro uzņēmuma darbinieku viedokļus, protams, labprātāk saņem pakalpojumu nekā piedalās tā līdzfinansējumā, nu, ir skaidrs. Ir arī citi, teiksim, nodokļu maksāšanas veidi, kuri tad nepiedalās pilnā apjomā un rezultātā beigās, ja iznāk tāda situācija kā šobrīd LNT, tad viņi ir atkal zaudētāji. Nu, es nesaku, ka vienmēr obligāti visi, jo varbūt kādam ņemot vērā kādas nopelns ir arī lielākas tās kompensācijas nekā likumā tiek paredzēts, bet katrā ziņā liela daļa no viņiem neseņem to, kas būtu, ja viņiem būtu šie sociālās apdrošināšanas likmes normāls. Nu, ja mēs kā sabiedrība arī vēl mācāmies. Tā ir skaitā žurnālisti, protams, ka tāds veidīgs stāsts ar LNT un varstīv ar televīziju apvienošanu, ka daļa no darbiniekiem paliek bez darba un noteikti daudz labāk saprot šobrīd sociālo iemaksu jēgu brīdī, kad redzams, ka valsts nespēja piedāvāt tādu atbalstu, kāds viņuprāt būtu pelnīts, jo nav maksāt šīs iemaksas, varbūt arī saprot un novērtē, ka šī, kā šī sistēma darbojas, ka labos laikos tu uzkrāji, lai tad, kad tev ir grūtie laiki, tu dabūtu pretim. Bet viena lieta, ko es arī joprojām nesaprotu, kāpēc otro gadu pēc kārtas atbalsti nav, kas faktiski arī budžetam neko nemaksā, bet būtu tikai taisnīgi, ka, piemēram, jaunās māmiņas vai tēti, kas pirmos dzīves mēnešus pavada ar bērniņu mājās, saņemtu pilnas sociālās iemaksas pensiju uzkrājumam. Šobrīd tas tiek veikts tikai daļai, un tad sanāk diezgan negodīgi. Mēs ar vienu, tā kā no vienas puses sakām, ka mums ir svarīga demogrāfija, mēs gribam motivēt, vairāk bērnu dzemdēt un pavadīt laiku mājās, lai izaug mums psiholoģiski līdzsvarotas gudras personības, bet no otras puses mēs pasakām, ka sēdi vien mājās, bet tad tev būs mazāka pensija. Nu, sodām par to, ka tu gribi būt labs vecāks. Un, ja šīs iemaksas tiktu veiktas gan no vecāka, gan no ģimenes valsts pabalsta kopsummas, es tev no pilnas summas, nu, tad tās neašķirtos no tā brīža, kad tu esi aktīvās darba attiecībās, un pensiju uzkrājumu varētu veidot, veicoties šīs iemaksas no valsts budžeta, neveicot tās otrajā pensiju līmenī, uzkrājums būtu valstī vidējā termiņā, tas nerada nekādu negatīvu fiskālu efektu, un tas vien būtu taisnīgi, un jau otro gadu vienkārši atbalsts nav. Jā, Jūris mums piedāvā mazu muzikālu pauzi, un tad mēs turpinam sarunu. Mums jau jābeidz drīz, ne? Zinu, cik man nav tāda stingri ierobežojumi. Problēma, ko labprāt aizskārtu, un varbūt tu esi jau iedziļinājusies, papētījusi, jo es skatījos arī to, ko Latvijas fiskālās padomes viens no Igaunijas pārstāvis, Igaunijas bankas viceprezidents saka, viņš saka, ka Igaunijai ir strukturālais budžeta deficīts, nu, tas nozīmē, ka ņem tur cikliskumu vērā, 0,7, bet Latvijai viņš dod citu tādu vispārējās valdības budžeta deficīts, tas ir 0,34. Es saprotu, ka viņš salīdzina stērliņu mārciņas ar eiro, un tas nav vienāds gluši. Ja? Tas ir dažādas lietas, jā. Jā, bet viņš ir tā izvēle. Viens ir nominālais deficīts, tas ir nu, šī brīža vai šī gada deficīts, un otrs ir struktūrālais deficīts, kas ņem vērā tiešām tavu arī ekonomikas potenciālu. Es tev nu, tā kā vērtējumu, cik mēs labi esam attīstījušies vai virs vai zem savu potenciāla, ņemot vērā vairākus faktorus un objektīvus, un kas mums draud vai kas mums spīd priekšā nākamajos gados. Es tevi gan periods uz priekšu, gan vēsturiskais, un tas struktūrālais deficīts, es teiktu, pat ir svarīgāks un pārāk maz lietots diskusijās, pat profesionāļu aprindās, visi uztrauc par to nominālo deficītu tieši šogad, kāds tas izskatās, bet mazāk vētī to kopējo fonu, kas parāda tādu ekonomikas dzīvotspēju un veselīgumu kopumā. Un es vienīgi neesmu arī atradis, kāds ar Latvijai viņš ir. Es tur pameklēju visi sādos veidos, vēl meklēšu rītā, varbūt atradīšu. Man tā diskusija bija tāda.
Es no reizes paskatos to, nemaz tur tik mežonīgi tur neiedziļinos, paskatos parēķinu, kā sanāk vidējā starpība, iznāk, ka mums ir tur vismaz 120 miljoni priekšā igauņiem. Bet tad es pēkšņi skatos, ka varbūt, ka gluži tā nav. Ja, un tad es domāju, ka būtu labi, ja es varētu dabūt vai nu pēc viena kritērija visi trīs Baltijas valsts, vai nu pēc otra kritērija visi trīs Baltijas valsts, es saprastu, kā viņus tur salīdzināt, jo... Jā, es nezinām, malūta vienā variantā un otra ir eiro. To finanšu ministrijas ierēģi noteikti var palīdzēt ar struktūrālā deficīta apjomu un arī salīdzinājumu pa valstīm. Viņiem šāda informācija ir un tā tiek arī nu, tiešām ekspertu vidē mētīt. Eiropas komisijas vienkārši tajā? Tas ir pašas ministrijas gatavotās prognozēs, kuras tiek skaņotas gan ar Eiropas komisiju, gan ar Latvijas banku un fiskālās disciplīnas padomi. Tas ir konsensus, jeb tāda eksperta līmeņa rezultātā. Tad vajadzētu kaut kur būt pat fiskālās disciplīnas padomas mājaslapā teorētiski. Es nezinu, vai liek mājaslapā. Man šķiet, ka Tā ir prognoze. Tā ir prognoze, protams, jā. Bet jebkurā gadījumā budžeta veidošanas procesā tā ir viena no budžeta sastāvdaļām. Kaut gan pēc tam tas, kas, piemēram, nonāk deputātiem uz galda, tur vairs nav tāda detalizācijas pakāpe. Nu jā, tā kā es sapratu, ka kur man apmēram mēģināt to sameklēt, lai to varētu salīdzināt, jo tā starpība tur ir, un katrā ziņā mēs esam arī uzlabojuši, jo mēs kaut vai pēc viena gada ietvariem esam mīnus 0,34, tas ir labs rezultāts, un vēl vienīgi gribēju pieminēt, ko tu netiešā veidā jau teici par uzņēmumiem, ka uzņēmumos ir papildus uzkrāts paškapitāls, tātad, Viņi ir labāk sagatavoti, jebkurai teorētiskai krīzē satricinājumam, jo viņi ir uzkrājuši vairāk līdzekļus, kas ir arī būtiski. Tajā gadījumā, ja mums gaidāma kāda, nu zināma, stagnācija vai kāda problēma vai kāda tirgus zaudējuma daļa, tā kā tas arī ir viens no ieguvumiem, kas ir no nodokļu reformas, kura tik veikta. Nu jā, Viņķels kundze šobrīd jau diezgan aktīvi min, ka ir jāmaina atkal nodokļi. Pēc būtības tos palielinot, man interesē arī jūs kā eksperta viedoklis par šādu ideju, jo man šķiet, ka šis ir brīdis, ka tieši otrādi nevajag mainīt nodokļus, un kamēr mums vēl joprojām ir tik liels rezerves gan ēnu ekonomikā, gan izdevuma pārskatīšanā, tas, protams, atkal ir vienkāršākais solis palielināt nodokļus, bet man gribējās arī saprast, kāds ir no arotbiedrības jau atbildējis visam vienkārši. Ka no mūsu viedokļa noteikti ir jāizvērtē, kāda situācija darbiniekiem Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, ņemot vērā ne tikai varbūt paša nodokļu politika, bet arī cenu konkurētspēju šajās visās valstīs. Ja, nu, tādā nozīmē, ka varbūt ka Lietuvā ir ļoti līdzīga situācija, bet tur pēc Eurostata datiem iznāk cenu līmenis. Kopumā ir pa 8,1% zemāks, un tad pie vienādām algām cilvēks vienalga ir ieguvējis, ja? Pat ja ir tādas vienādas algas viņam, nu tas ir tā, un otrkārt, ja vēl nāk palīgā tur nodokļu politika un vēl kaut kas, tad mēs redzam, jo, nu, tomēr 400 eiro neapliekamais, jā, viņiem tur atkal atvieglojums ir pazudis, jā, nu tas viss tur ir tā ļoti sarežģīts saistīts, un uzreiz nav tieši salīdzināms, bet tomēr tas, ka Lietuvieši aizgāja uz 607 eiro minimālo algu, no manas puses ir pozitīvi, un gads galvenais, ka viņi definēja, ka minimālai algai jābūt 47,5%, un tā ir viena no tām lietām, ko mēs arī no arotbiedrības puses gribam. 47,5 no vidējās algas. No vidējās, jā, 47,5 no vidējās, atvainojas, mazliet aizrāvos ar domu uz priekšu, nekā pateica. Nu, lūk, un rezultātā, Šāda līdzīga lieta būtu arī mums vajadzīga. Mēs esam tagad arī skatījušies, kā sanāk ar to neapliekamo minimumu. Mēs esam par to, lai neapliekamo minimumu paceltu, kaut vai diferencēto. Mēs būtu laimīgi, ja viņš nebūtu diferencētais, tāpat kā, teiksim, Igaunijā. Tas ir viens, un ja vai kaut ko pieregulēt pie lielām algām, tad to var arī iedzīvotā ienākuma nodokļu likmi. Bet tā galvenā ideja tāda, ka šobrīd jau pie minimālās algas un pat nedaudz pāri, viņa netiek izmantot visu atvieglojumu summa. Tad, ja ir bērns, tad kopā ar neapliekamo atvieglojums ir 480, minimālā alga 430 eiro paliek pāri.
Ja vienkārši paceļ neapliekamo, tad tieši tai sabiedrības daļai, kurai visvairāk vajag, un ir īpaši no demogrāfijas politikas viedokļa. Lielākais labums ir tiem, kam lielāka alga un kas to var izmantot. Jā, viens, vai arī kuri ir bez bērna un ar nelielu algu. No tieši tāpēc, ja palielu neapliekamo minimumu, tad komplektā ir jābūt arī tiešam mērķētam sociālam atbalstam. Nu, piemēram, arī tā kā reformas laikā neapliekamo minimumu palielinot vienkārši strādājušiem un par apgādību esošām personām, kas arī interesanti, ka šī valdība pēc būtības nu, nav nevienu, vismaz pagaidām es neredzu nevienu instrumentu vai nevienu atbalstu pasākumu ģimenēm ar bērniem noteikusi. Piemēram, neapliekais minimums ir palielināts, bet ne par apgādībā esošām personām. Un tas, ko mēs izdarījām reizē, bija palielinājām ģimenes valsts pabalsts, lai būtu konkrēta summa, neatkarīgi no taviem ienākumiem, ko tu katru mēnesi saņem par katru no taviem bērniem. Lai tā ir lielāka un mērķētāka. Tas, tas atbalsts nav atkarīgs no tavas algas lieluma. Tas, par ko mēs runājām, ka ir liels neapliekamais minimums, tad to pēc būtības var baudīt tikai pamatā tie cilvēkam ir liela alga un kas var to izmantot. Un tāpēc mēs no savas puses teicām, ja jau tādas grūtības ir ar mediķa algām, protams, mēs varējām arī citu savots uzrādīt, tad varēja, teiksim, labāk jau pacelt pa 500, līdz 500 eiro tātad minimālo algu. Tos neapliekamo minimumu šobrīd nepacelt, pat ko var diskutēt, es, protams, labāk abas celtu. Jā, jo vēl nākamajā gadā, ja kurā gadījumā ir plānot, bija plānots neapliekā minimuma pieaugums? Pa simtu, jā, pat ļoti apstrīdams, vai tā ir atkal kārtējā atsaizmālēšana, jo praktiski jau šobrīd tas maksāja 32 miljonus. Nākamajā gadā tas maksās vairāk nekā 64 miljonus, godīgi runājot. Ja? Un pie visām neizdarītām lietām man pārliecība nav, ka to vienkārši vienā brīdī atkal paziņos, ka to nevar izpildīt. Un tāpēc mēs vienkārši, ja jau šogad pieņemtais lēmums nozīmē nākamajā gadā mīnus 32 miljonus, mūsu prāt labāk bija pacelt to minimālo algu, ņemot vairāk kādas izmaiņas ir Lietuvā un Igaunijā. Tagad pēdējais koriģētais jautājums ir tāds, ka Lietuvā bruto izteiksmē tas ir 584, tāds ir šī, nu kā saka, izlīguma jautājumas starp darba devējiem, ko izlīguma piedāvājums, kas bija no trešās puses, jā, kas viņiem tāda ko speciāla iestāde ir, kas palīdz šajās sarunās nonāk darba devējiem, darba ņēmējiem pie zināma kopsaucēji. Tas nozīmē, ka viņiem ir kaut kur pāri pa 550. Es tagad reiz nevaru pateikt, nu 550 uz rokas. Ja? Un tādā gadījumā arī mūsu, teiksim, bruto izteiksmē 500 būtu ļoti pieticīgi, jo tā galvenā ideja tāda, ja valdība redz akcijas nodokļu alkoholam un saprot uzreiz, ka būs zaudējumi, viņi mēģina to smazināt, uzreiz maina nodokļus, nevienam neprasa to, bet šī gadījumā nu, ir tā pati situācija, ka tas būtu jādara minimālu algu un neapliekamo minimumu, arī jāmaina, ja ir Lietuvā un Igaunijā divus gadus radikāli pacelts uz augšu. Nu, jā, es par to akcijas nodokli, tas, protams, ir viens piemērs, kad vispirms domā un tad dara, jo tas arī bija tāds skaidrs piemērs, kad strauji samazināja akcijas nodokli alkoholam, gaidot liels ieņēmumus un beigās šķiks vien sanāca, un tagad atgriezt atpakaļ to lielāko akcīzi, nebūtu nav viegli, nu, piemēram, arī budžeta pieņemšanas laikā jau bija kārtējās protesta akcijas pie Saeimas. Jā, es godājumiem radio klausītājiem gribu atgādināt, ka pie mums ēterā ir Dana Reizniece Ozola, tad Zaļo zemnieku savienības frakcija un arī Saeimas deputāte, protams, un bijusī finanšu ministre. Mēs ceram, ka varētu vēl kādreiz būt kāda Paldies. Ministre vai kas cits varbūt. Ja? Nu, tas jau... Šobrīd tā man loma ir strādāt Saeimā par... Nu, kā es dzjokoju, mēs esam kā tādi meža sanitāri, kas mēģina norādīt uz kļūdām un piedāvāt savu redzējumu, kā tās labot. Nu, pagaidām nepārāk ieklausās, bet, nu, jāsaka tā ar savā veidā mūsu tāda pacietības akadēmija. Nu, ir tāda lieta, bet, nu, skatīsimies, viss ir dieva ziņā, kā varētu teikt, un tautas izvēles ziņā, un tāpēc arī es no savas puses vēl vienu tādu aspektu paņemšu. Nu, mēs varbūt jau vienreiz aizskārām netiešā veidā šo problēmu. Ir parādījusies nauda, kas nāk no tiesu procesa.
Tātad 2016. gadā sākās šis process, 29 miljoni tiks ieskaitīti valsts budžetā, un varbūt tas ir kaut kādu, teiksim, tādu normālu iemeslu dēļ patreiz aizkavēts, varbūt arī strīdīgi jautājumi, bet mēs arotbiedrības to pieskatām, jo mums tik daudz pietrūkst tur kaut vai mediķiem, kaut vai pedagogiem, tie 9,2, jo ja vēl tur varētu strīdēties, ka 60 miljoni varbūt ir paliela summa, tad tie 9,2, nu vispār nav summa priekš šī budžeta, ja? Godīgi runājot, tur neiznāk pat 1,5% no tā, ja? Kas būtu jāiedod, un drīzāk tā ir tāda turēšana aizgaldā, ja, kā es teiktu, un tad, nu, ja labi uzvedīsies, varbūt izlaidīs pastaigātai zaļā zālītē pavasarī martā, ja. Nu, lūk, ja nē, tad skaties un grauz sienu, ja. Nu, es domāju, šī gadījumā ēdam sienu, nevis mājas sienu, ja. Nu, jā, kopumā par tiem noziedzīgi iegūt tiem līdzekļiem un kāpēc uz tiem tā raugās ar kā potenciālo avotu, tā sistēma strādā tā, ka ja kādā no Latvijas finanšu iestādēm tiek fiksēti līdzekļi, kur nav skaidrs izcelsmes, nevar paskaidrot, kam tā pieder, no kurienes tā nāk un uz kurien to iet, tad valstī ir tiesības to iesaldēt, aizturēt, un ja noteikti tā laikā neuzrodas īpašnieks, kas var pierādīt, ka tā ir viņa nauda un kā ir legāli iegūta, tad šī nauda tiek ar tiesas lēmumu, nu, faktiski ieskaitīt valsts budžetā. Tie ir tādi ārkārtas līdzekļi, bet šobrīd jau, nu, es saku, nekad tos arī nevar prognozēt, jo, nu, neviens, ja mēs skaidri zināt, cik mums ir bankās noziedzīgi iegūt līdzekļi, tad kaut kas būtu greizi, ja, ar mūsu kontroli. Bet, nu, pieredze rāda, ka pēdējos gados kopš aktīvāka naudas mazgāšanas kontrola ir ieviesta valstī, nu, jau vairāk 10 miljoni ir nonākuši valsts kasē, un šobrīd tie minētie 29, jā, cik man ar zinājums, īpašnieki pieteikušies nav, un jau, nu, faktiski būtu brīdis, ka tos varētu izmantot arī valsts budžeta vajadzībām, bet tas, kas man, protams, nepatīk, ka šos līdzekļus mēs nevis uzskatām par tādiem ārkārtas ienākumiem, kurus mēs varam novirzīt tad tā brīža aktualitātēm, bet ka, piemēram, pedagoga atalgojums pat ir, nu, var teikt, diezgan atklātā veidā pateikts, ir atkarīgs no tā, būs noziedzīgi iegūt līdzekļi noķert vai ne. Un tas man jau, kā es teicu, ir šķiet neētiski. Nē, es varu, protams, tam piekrist, bet tur tā galvenā ideja ir tāda, ka 2016. Gadā tiesa jau prasīja, arī no Ukrainas puses kaut kādas pierādījumas, ja viņi teica, ka tā ir viņa nauda, šādi pierādījumi, ko tiesa uzskatītu par pietiekamiem, netika doti. Ja, netika sniegti, tad 3 gadu laikā, nu, tas it kā būtu pietiekami objektīvi prie mūsu tiesvedības, neviens nevarētu teikt, ka mēs esam vilcinājušies. Otra lieta, vai tas būtu brīvais vilnis vai vesela virkna cita uzņēmēja, kas ir zaudējuši savas investīcijas un kā viņi paši ir absolūti pārliecināti Latvijas uzņēmēji, ka viņi zaudējuši Ukrainā, tad viņiem ir ļoti bieži norādīts, ka tas ir tieši bijis tiesas process un tiesas vari neatkarīgi. Mēs šī gadījumā, protams, atzīstam, ka Ukraina mums ir politiski tuva un mīļa un nezin kas vēl, to mēs nenoliedzam, bet mēs sakam, nu lūk, ja ir vēlme no šīs naudas darīt labus darbus, mēs varam kaut vai ar sociālo rehabilitāciju, ar veselības aprūpes pakalpojumiem, tiem pašiem Kerčes jūrniekiem 22, nevis pusītē, kā valdība izlēma pa 34 tūkstošiem, bet, nu, vismaz pa 68 tūkstošiem iedot, ja, no šīs naudas, ja, un nevis, teiksim, teikt, ka, nu, 11 mēs varam uzņemt, ja, un tādā veidā pierēs nodrošināt gan darba samaksu, gan, zinām, amortizāciju šiem iekārtām, un to turpināt pierēs neaizmirstot to, ka viddarbinieki strādājuši nopietni, un kā izstrādājas arī valsts iekšlietu policijas darbinieki specializēti, ja, kad tādās gadījumos, ja kaut kas tāds labs tiek panākts Latvijas valstī, nevajadzētu būt, ka tevi nulle ieguvums, ja. Tas būtu tas, ko es ieteiktu valdībai, tomēr arī, zināmā mērā, ņemt vērā, ka tāda darba uz priekšu vajadzīga, un kā tu teici, tā netīrā nauda tik un tā vēl lika pa mirklim, pat zolīdās bankās parādās. Nu, man arī patīk tā doma, ka ja tu pieķer kādu blēdību un no tā ir arī
finansiāls labums valstī, ka tavs darbs ar tiek atalgots, tam šķiet ir lielāka vērtība nekā šobrīd vienkārši iedalīt 10 miljonu, nezinu kam. Un iedot godarakstu. Un iedot godarakstu, tas arī ir labi cilvēkiem. Jā, nu, protams, bet... Ne viss nosaka bet... naudu, ir arī emocionālā, ir labsajūtai jābūt vai gandarījumam par darbu, bet... Bet nu šobrīd, nu, piemēram, kas ir arī tāda diezgan liela summa, 10 miljonu naudas mazgāšanas kontrolē, bez sīkāka atšifrējuma, kā tos līdzekļus izmantos, man arī šķiet vien tāda mazā, bet tomēr īpatnība šajā budžetā, kad daudzām citām lietām šķiet, ka tomēr varbūt ir ļoti liels un aktuālāks vajadzības. Tad es varbūt tev pajautāšu, ka no savas puses mūsu tā lieta, ko mēs noteikti skatāmies tādā nozīmē, kad starp darba devēju un darba ņēmēju Latvijā un, piemēram, Vācijā ir diezgan būtiska atšķirība no tā, kas tiek iegūts no iekšzemes koproduktas. Starpība ir apmēram 3% no iekšzemes koprodukta. Skaidri apzinoties, ka mūsu uzņēmējiem nav tik labi apstākļi, kā tas ir Vācijā. To mums ir godīgi jādefinē. Mēs nevaram tur vienkārši brēkt, ka viss ir pilnīgi uz mūsu rēķina. Uzņēmēji ļoti dažādi, bet tajā pašā laikā vismaz daļa no šīs summas būtu tāda, kas būtu pamatoti jāvirza uz kopīgiem sabiedrības mērķiem vai arī uz darbinieku, teiksim, atalgojumu pieaugumu iespējām. Nu, kas ir kopīgi? Kopīgi mērķi būtu kultūra, izglītība, veselības aprūpa, nu, protams, arī darba samaksa. Gal galā visam valsts budžetam ir jāstrādā uz kopīgiem mērķiem. Tāda jau ir visa nodokļa jēga, ka kāpēc, lai... Kāpēc mēs maksājam nodokļus? Tas ir veids, kā mēs uzticam savu naudu vai daļu no savas naudas valstī, kur mums ir ticība, nu tas ir ideālais variants, ka valsts to sadalīs gudrāk kopējiem mērķiem, nu un efektīvāk, varbūt nevienmēr gudrāk, bet... Ne, es bet tev vismaz... principā piekrīt ar vienu mazu piebildi, ka tomēr tajā gadījumā es būtu uzņēmējis, es teiktu, ka nu man tomēr tā peļņas daļa, kas ir reāli, ja, un pienākas, man tomēr tā kā vajadzētu, bet man vajadzētu domāt nepārprotu par to, ka personāls un darbinieki ir mana biznesa pamats, un ka es neesmu vienīgais cilvēks savā uzņēmumā, ja neesmu pašnodarbināts vai individuāls komersants, tad man ar viņiem ir jādalās. Tas būtu tas loģiski. Nu, jā, bet tas, kas, protams, arī ir bīstam, ko nozīmē novirzīt darbiniekiem valsts, ja novirz darbiniekiem, tad mēs pamatā runājam par valsts publisko sektoru. Es plašāk domāju šī gadā, bet arī to. Nu labi, tas ir tad interesanti kādā ziņā, jo te ir viena bīstamība, ka ja valsts pārāk strauji ceļa atalgojumu publiskajā sektorā strādājošajiem, tad tas var traumēt uzņēmēju darbību, jo nu, mums arī dažas gadi bija tā, ka publiskajā sektorā vidējais atalgojums aug straujāk nekā privātajā sektorā. Es gan domāju, ka Latvijā varbūt ir tā specifika, ka privātajā sektorā ne visi ienākumi ir uzrādīti, un tad vidējais līmenis krīt, ja? Nu, nevis krīt, bet ir zemāks. Bet kopumā, ja objektīvi privātajā sektorā ir zemāks algu pieaugums, tas nav labs signāls. Jā, nu te mums vienkārši jau iespējams ar dažādām fontus un citiem pētījumiem pastrādāt, un tad mēs redzam to situāciju, kas kā tās galvas vai labākie darbinieki tiek medīta, mēs saprotam, kas nu, pamatā ir. Es, protams, piekrītu, ka labākam, veiksmīgākam, gudrākam, izveicīgākam darbiniekam, protams, vienmēr atradīsies lielākā, jebkurā profesijā. Bet par to nu, kopējo, nu, kopējo domu, ka... jāstrādā vairāk darbiniekiem. Nu, jebkurā gadījumā mēs, atkal jau jāsaka, mēs nedzīvojam izolētā pasaulē, un ja to labprātīgi nesapratīs darba devējs, tad piespiedu kārtā, jo es domāju, ka nu jau ir tā situācija, kad darba devējs saprot, ka pa lēto vairs nevar izbraukt, ka ir jāmaksā labas algas, labāks nekā gribētos varbūt vai kā ir pierasts, jo mēs jau esam nu, pazaudējuši kopš iestāšanās Eiropas Savienībā 14% Latvijas iedzīvotāji. Nu, un kopš neatkarības gadiem, cik tad piektā daļa, manuprāt, es kaut kur lasīju. Jā. 300 tūkstoši, bet varbūt daļa varbūt ir tādi, par kuriem nevajadzētu skumt, ka viņi aizbrauc, bet nu, lielākā daļa ir tieši tādi, par kuriem vajadzētu skumt. Darbspējas vecumā uzņēmīgākie, nu, spējīgākie cilvēki, kas pametuši Latviju un un reāli mums darbspēks trūkst. Nu, vienīgais, ko es tagad arī atcerējos vienu tādu domu, kas man ik pa mirklim bija, ka vajadzētu man izrēķināt, ka mums saka, ka mēs ejam stuvāk Skandināvijai, vienkārši rītā pasēdēt,
kā tad mēs attālināmies no Skandināvijas darba samaksa līmeņa ar savu it kā straujo darba samaksa pieaugumu, jo viņiem tur ir pavisam cita tā bāze, un tie viņu procenti, kas ir zemi, nozīmē daudz vairāk parasti eiro. Un tāpēc ir viena tāda ļoti interesanta lieta, kad es arī skatījos, kā tur būtu vidēji Eiropas Savienībā, cik tur 140 gadi pie tāda tēma, ko tu saki, kad darba ražīgums var būt mums tur apdraudēts. Ja? Tad mums liekas ar darbiniekiem, ka tas tā kā tāds akmens laikmets, tad mēs dzīvojam, ka mums 140 nozīmē, ka maz bērni var būt piedzīvos vidējo līmeni Eiropas Savienībā. Līdzī, ja mēs šobrīd runājam par... Nu, 4-5% IKP pieauguma, kas būtu tāds labs temps, tad nu, pēdējo gadu laikā mums tikai vienu gadu, Kučinska valdības laikā bija tuvu 5%, bet nu, šobrīd mums ir 2,5, nu, tas tāds apjoms, bet pat ar visiem pieciem mums būtu jāpavad vēl 20 gadu, ja Vācija apstātos uz vietas un mēs audzētu savu IKP par 5% gadā. Tad ir speciāli ar Eiropas Savienības vidējos. Tad mēs pēc 20 gadiem vien varētu panākt to. Bet šie kritēriji ir jāsaprot tajā brīdī, ka mēs novērtējam to situāciju, un tas nav nekāds bezdievīgs radikālisms. No arotbiedrības, ka viņus to norāda, ka mums tur stāst, ka mēs tuvojamies Skandināvijai, bet īstenībā varbūt, ka Skandināvija mums māja rociņa un lēnām dodas ar savu vikingu kuģi visam tālāk no mums. Tas arī tāds pietiekami korekts jautājums. Protams, procentuāli mums noteikti apsteidzam viņus darba samaksas pieaugumā. Vēl, Dan, es gribētu tev lūgt, vai tu nevari novēlēt mūsu radio klausītājiem, jo rīt būs raidījuma atkārtojums un tomēr būs arī nedēļas nogale. Un tad cilvēki vienmēr aizraujas ar kaut ko tādu patīkamāku, vai no ar atpūtu, vai no ar vaļasprieku, vai ar draugiem, vai vienkārši paši pabūda ar grāmatu, ko tu varētu novēlēt mūsu radio klausītāji. Nu, redz, Egil, jūs jau minējāt to atslēgas vārdu. Man šķiet, ka novembris ir brīnišķīgs ar to, ka, nu, kā pasakā par pelēko, pelēks ir skaists ar to, ka tas ir labs fons krāšņiem un spēja izcelt skaisto, un tas ir labākais laiks, kad tiešām izlasīt kādu skaistu grāmatu, kad uztaisīt garšīgas vakariņas sev un savai ģimenei, atrast laiku sarunām ar sev tuviem cilvēkiem, ko mēs nereti tādā darba virpulī vienkārši aizmirstam. Un tas mums dos daudz enerģijas, lai mēs ikdienā varētu būt gan labsirdīgāki, gan darbīgāki, gan gal galā arī ir tāda pozitīvāka pret valsti ar visām tām negācijām un to kritiku, kas nāk prātā, tad, kad mēs runājam par ļoti praktiskām lietām, kā piemēram budžets. Skaista nedēļas nogala. Jā, varbūt mazliet mazāk to viedtālu runi paturēt vai kompjūteru blakus, bet varbūt vairāk ar sev tuviem cilvēkiem. Bet arī tas nav izslēgts, jo arī planšetē var lasīt labu grāmatu. Tātad pie mums ēterā bija Dana Reizniec Ozo, Zaļo zemnieku savienība, Saeimas deputāte un Juris Lapinskis un es Egils Baldzēns uz sadzirdēšanos rīt un pēc nedēļas. Visu labu!